Pārfrāzējot Džera Darela teikto, Ingemārs Līdaka un citi zvēri. Kāpēc viņš tika atstādināts no direktora amata? Kas tad īsti notika? Kā rūpēties par zvēriem brīvē un nebrīvē? Par to visu rulē ar Horenu. Tu esi Latvijas zoodārza sēja. Katrs jau mēs esam ļaundars un šaujam dzīvniekus. Ko tu saki kā speciālists par dabas aizsardzību? Šauj un tik šauj un tik šauj un tik šauj. Vai ne? Ko tu teiks Dievam, ka tu viņu satiksi? Aizver muti! Kopā vēl ar citiem kolēģiem pie tās beigtās žirapis tur. Kā šī pasaule viss ir radīta? Kas to ir radījis? Ar Nilšu kaut bijis vienkāršāk strādāt. Kas ir jocīgākais vai netipiskākais dzīvnieks, ko tu esi saticis pilsētas apstākļos? Ar sievu, nu. Rulē ar Horenu. Pirmais jautājums būs neordināls, tāpat kā visiem ciemiņiem. Tas tāds jūtīgs jautājums. Es pajautāšu par tavu reliģisko piederību. Vai tev tāda ir? Redz man, vecvec tēvs kādreiz. Viņam bija sieva no Vidzemes, ļoti, ļoti, ļoti kristīgs cilvēks. Mm. Nu, mūždien bija jābrauc svētdien uz to baznīcu. Un vecvec tēvs mūždien atkal negribēja uz baznīcu braukt. Viņš teica, nu, brauciet, brauciet, es aiziešu pie Ozola, nolūkšos. Saprot, es Dievam ticu, bet baznīcē nē. Uz tevi skatoties, man liekas, pirmā doma, kas nāk prātā, ir tā, ka tu patiešām... Ūsas. Uz mani skatoties, pirmā doma nāk prātā ūsas. Ūsas, jā, bet bez ūsām. Tā otrā doma, tad, teiksim, tā, kas nāk prātā, ir tas, ka tu tā šķiet, ka patiesi un no visas sirds mīli to dabu un tev viņa interesē. Kad kādreiz nāca stāties cilvēks darbā zoodārzā, tad arī praktiski pirmais jautājums, bet vai tu mīli dzīvniekus? Mm-hmm. Jā, es ļoti, ļoti mīlu dzīvniekus, bet tu nederi darbam zoodārzā. Jo, nu, pilna Rīgas parka ir ar ļoti, ļoti mīlētiem sunīšiem, mm-hmm. nu, kurus saimnieki ļoti, ļoti mīli. Jā. Un tā pirmā pazīme, ka saimnieks ļoti, ļoti mīl dzīvnieku, ir kāda? Nu, viņam knapi velkās, nu, knapi viņš kājās turās, tas vēders velkās pa zemi gandrīz, ja? Ja tu to dzīvnieku ļoti mīli, ja? Tad tu gribi viņam tik to vislabāko iedot, ja? Un tev vienmēr šķiet, ka tas dzīvnieks nav paēdis, ja? Tev vienmēr, nu, un tad pienāk tas brīdis, ka viņš jāved pie vetārsta, un tu taču saproti, nu, tu saproti, ka tas vetārs viņu tūt liks uz galda un griezīs, varbūt tur nedod dievs. Vai ne? Mocīs. Mocīs, jā, un tu mēģini atlikt ar katru, no brīža uz brīdi atlikt, vai ne, to operāciju, jā, un tas, protams, tam dzīvniekam nenāk pa labu. Saka, lūdzu, kā tu dzīvē nonāci pie tā, pie tās bioloģijas un pie mīlestības pret dabu? Un... Dzīvojas lauka viensētā. Brāļu māsu man nav. Nu, tā mēs veco tēvu tur tās dienas vadījām, un es tiešām varu teikt, ka ābelītes potētas iemācījos ātrāk nekā lasīt. Varbūt tehnika man neinteresēja, kaut tēvs bija kalējs, brīnišķīgs kalējs, mehāniķis, bet īpaši man viņš tur neapgaismoja, kā viņš to dzelzes tur liec. Ja? Mm-hmm. Praktiski, nu, ja nav dzelža puikam, ne, nu, tad puikam ir jāplēš bikses kāpjot kokos. Ja? Nu, es sev uzskatu par tādu amatieru ornitologu tieši ar putniem. Ja? Tā bija tā pirmā liela aizraušanās, jo atceros, ka daudzoties tur pa mežu uzgāju pliksdiņu uz zemes. Tādā purvainā staignā vietā uz cinīšu trīs olas. Nu, paņēma, protams, paņēma to olu, aiznes vienu. Ja? Aiznes uz mājām, rāda tēvam. Tēvs kādreiz lielajās, ka viņš arī putnus diezgan labi pazīmes. Mm-hmm. Tas ar grozu to olu rokā, nu, nezinu, nesaprotu, kas tas ir. Nu, aiznes bioloģijas skolotājai. Nu, tā saka, nē. Es kaut ko pa augiem, bet nu, tik... Pa olām, ne? Nē, tik pa olām, tik, nē. Bet, klau, man ir tāda doma. Man tieši kursa biedrs strādā zooloģijas muzejā Rīgā, bioloģijas fakultātē, traks uz putniem, klausies. Ot, tu to olu paglabā, ja? Kad brauks uz Rīgu, es sazvanīšu, aiznes tur parādi. Mm-hmm. Nu, tā es arī izdarīju. Bet Līdaka un putni, tur nav kaut kāda pretruna. Man varbūt varēdzētu būt drīzāk uzvārdam Līdaka. Es zem ūdens lienu pie zvēriem. Es jau varēs līdz zem ūdens. Nav jau tā, ka es nebūtu līdz. Tu esi nirējis? Jā. Padi licens man ir. Bet, nu, sen neesmu to darīt. Ko tu saki, kā šī pasaule viss ir radīta? Kas to ir radījis? Dievs vai Darvins saka evolūcijas teoriju? Interesanti no tevis dzirdēt tieši, nu, kā tev izskatās. Tā kā es esmu mācījies bioloģijas fakultātē, tad mans viedoklis ir, protams, pa labu Darvinam. Nu, šo evolūciju jau redz, pat mēs ar savu aci šeit, ka
kā attīstās dzīvnieku uzbūve, kā attīstās dzīvnieku arī uzvedība. Ja? Un tas ir pat saredzams kaut kādos, varbūt pat 30-40 gados. Īsā laika posmā. Jā, jo tā cilvēka, nu, tā urbānā vide, viņa jau liek tiem dzīvniekiem arī, ja viņš grib izdzīvot, ja? Liek viņam pie daudz kā pierast. Ja? Un, protams, ir tās sugas, kuras ir spējīgas pierast, kuras ir spējīgas mainīties. Adaptēties. Jā, un tās izdzīvo, un tās ļoti attīstās, un atkal ir sugas, kuras ir ārkārtīgi jūtīgas pret mazāko vidas izmaiņu. Nu. Bet es tev tomēr vēlreiz pārjautāšu, tad kā sadzīvo tā baznīca un tas Dievs tevī ar to darvinismu teoriju? Man nav tāds, nu tāda, es tā neesmu sev nolicis par tādu mērķi, ja, kaut kur līdz kaut kam aizrakties. Ja, es teiksim, nu, tagad aiziešu mājās, ja, nu, pēc šīs intervijas aiziešu tagad mājās, tu domā, vai ne, un tagad vat, pirms gulētiešanas es tagad domāšu tā. Un ja pēc trim gadiem, nu, es tā nedomāju. Man ir salīdz plāniņš, teiksim, kas man rītā jāizdara. Jānotrimerē tā pļaviņa, tad jāiznes tur, ot, tagad nokritis ir nogāzusies vien egli, jāiznes tā egli ārā, vai ne. Un man tāpat arī par to pagātni tā domāt, nu, tā pagātne man vajadzīga tik, lai man būtu tās saknes. Vairāk man tā pagātne nav vajadzīga, un tāpēc arī tomēr man jau saka, nu, kad nākot vienmēr balstās pagātnē, bet nu, ne tik ļoti. Tu esi vairāk pētnieks no malas, nevis tas izsakotājs, nu, šis, jā, no kā šīs, tad tas viss? Jā, nu šīs dienas, vai ne, nu šodien arī bija zodērzā, nu tikko, nu pat pēc vairāk kā nedēļas mokām, beidzot lielie pērtiķi Gelādes iznāca ārā no telpām uz savas salas, vai ne? Nu, tas ir interesanti, tas ir forši, tur ir daudz ko redzēt. Nu labi, tad mēs netikām skaidrībā to Dievu vai Darvinu, bet varbūt jau kaut kāds trešais vai ceturtais variants arī? Nu, ceturtais variants ir nu, kaut kāda dzīvības daļa atnāca uz šajien no ārpasaules. Ja. Daži jau tā arī, tomēr šāda teorija, ja paskatās, teiksim, tās visas teorijas, kādas pasaulē valda par dažādām lietām, ja. Nu, tur milz pārbagātība arī YouTube ir ar visādām konspiroloģijas teorijām, ja, kur atrasts ir, tur, es nezinu, cilvēku pēdas nospieduma, kā saka, nu, atliekas, ja, un rēķināts, ka tas cilvēks ir, tur, es nezinu, 300 miljonus gadu atpakaļ dzīvojis. Ja, nu, krietni senāk. Jā, nu, bet tā ir atkal, ja ir cilvēki, kuriem tas interesē, nu, tad vienmēr būs kāds, kas kaut ko arī piedāvās. Ja. Vai tas ir, nezinu, paša darbnīciņā tur kaut kas sameistrots vai kā. Bet nu, vienmēr jau atradīs dzirdīgi savus šādas konspiroloģijas teorijas. Nu. Ko mēs pilsētā, piemēram, varam satikt no dzīvās dabas draugiem? Kaijas, vārnas un baložas mēs visi pazīstam. Kas tur vēl ir tāds interesants, ko pētī? Nu, ir tāds patiesībā diezgan stieps jēdziens nu, pilsēta. Ja? Nu, teiksim, Rīgas robežās. Ja? Jā, protams. Ir Ķišezers gal beigās. Ķišezera niedrā ir pilna ar dzīvību. Ja. Tur ir, liela sugu dažādība. Ja. Tāpat tās pašas Daugavgrīvas pļavas, vai ne? Tur, nu, kādreiz viņas gan bija bagātīgākas, tur pat bija Gugaķņu riests, pat vai ne? Nu, šobrīd, cik saprot, nav. Ja. Mirdzes Ķempes iela augstceltnes tieši pie tās mājas, kur atcerieties, ugunsgrēks bija un cilvēki izlēca pa logu nositās. Ja. Tur pat līdzās bija siltuma trastes šahtu, atrakušas lapsas un ierīkojušas tur migu. Tā lapsas arī tepat jā, mums nu, blakus? Izauga lapsēni un visu to apkārtie māju iedzīvotāji tur dalījās divās frontēs, tāpēc es arī uzzināju par to lapsas migu, vai ne, jo viena man zvanīja un teica ārprāts, vai ne, kur jūs skatieties un kā tās lapsas dabūt prom. Citi atkal zvanīja un teica ārprāts, kādi nelieši, viņi taču grasās tās lapsas noslaktēt un slaktēt. Un tad, tās domas to dalījās, bet liela daļa cilvēku nāca katru vakaru, kā pēc pulkstenis deviņos, kad lapsa veda mazuļus ārā no migas. Vienmēr viņai bija pie migas, tur pie ieejas alā bija nolikta gaļiņa un ziltiņa un kas, un cilvēks skatījās tā kā televizorā šo lapsa ģimenes dzīvi. Ja. Vai tas ir labi tā darīt cilvēkiem, ko viņi tur atstāja kaut ko tajām lapsām, vai tas traucē viņiem adaptēties nu, vidē? Tas ir ārkārtīgi grūti. Pasakāms, nu, tās pašas zīlītes ziemā baro. Mēs jau pēc būtības ziemā jau ir jāizšķiro, kurš ir
stiprākais, kurš ir pelnījis izdzīvot, kurš nav pelnījis. Ja. Es domāju, kaut kādā veidā mēs iejauksimies šajā te... Dabiskajā atlasē, jā, un nezinu, vai tur, teiksim, kaut kāda baltmaizīte vai kas ir gluži tā piemērotākā barība arī tajā zīlītē. Jā. Kas ir tādi interesanti dzīvnieki lielas vai mazas radības, ko pilsētas parkā varbūt mēs neievērojam, bet tu ievēro? Tie paši putni, jā, vai ne? Tos putnus arī visvienkāršāk arī ir pamanīti, jo viņi tomēr dzied, jā, viņi tomēr viņi sasaucās, jā. Nu, līdz ar to arī nu, viņi ir pamanāmi, jā, un es domāju, ka arī literatūras ir pār pārēm, jā, un tagad Viestures ķeras arī ornitoloģijas biedrības priekšsēdētājs uzrakstīja bērnu grāmatiņu ar pa putniem, vai ne, nu, to arī izlasīt, nu, man pašam grāmatu Zodārs manā pagalmā, jā, tur ir 300 bildēm iekšā, un daudz ir teikuši, vai ne, ka, Ingmār, tu padarīji dzīvi neciešamu, vai ne, tā es kašņējos savā dārziņā, nu, iesēdās kaut kāds pelēks putniņš tur zarā, vai ne, nu, ko, nu, pasties, ir putniņš, viņš saka, tagad metu kapli pa gaisu, skrienu pie grāmatas, tagad šķiru skatos, kas tas ir pa putniņu, vai ne, un tā ir pilnīgi dabiski interesi, vai ne, saprast, nu, tiešām arī šos nosaukumus, vai ne, savā ziņā tāda, kolekcionāra gars jau mums katram ir iekšā. Ja. Kas ir jocīgākais vai netipiskākais dzīvnieks, ko tu esi saticis pilsētas apstākļos? Par jocīgu tiek uzskatīts, nu, teiksim, alnis, ja? Jā. Nu, bet cik aļņi nav bijis. Nu, tā meža parkā tur diezgan regulāri ieklīst jaunie aļņi. Nu, alnis noteikti tāds, nu, to cilvēku vienmēr tā ļoti... To var pamanīt. Liels vēri jau visiem patīk, tos teiksim, mazos. Tad, teiksim, ilgu laiku Rīgas kanālā, kopā ar meža pīlēm dzīvoja mandarīnu pīli. Nu, acīm redzot no kaut kurienes izbēgusi, bet nu, tā ir viena no sugām, kura dabiskais areāls ir tālī austrumu, Mandžūrija, nu, tas gals, ja. Bet viņš tad viņa ārkārtīgi krāši, tā pīlīte ir, un tad arī bija cilvēkiem bija milzīgs prieks. Un viņi visādi mēģināja tieši tai pīlītei to savu maizes gabaliņu tur nomest, vai ne, bet viņi mazāk par meža pīlu, un tad tur bija tādas domstarpības. Jā, cilvēkam ir diezgan liels bēdas to, ka, nu, kā es viņu nu, neiedevu. Nu, tas ir humāni vai tas nav humāni? Vai tas ir varbūt vairāk tādā aspektā, ka bērni lai pierod pie dzīvās dabas? Nu, cilvēka katrā iekšā tas mazliet tas glābējs, vai ne? Nu, to glābšanu jau nodaļ ļoti daudz ļauna patiesībā dabai, ja? Nu, kanālā tas pīls barot, nu, Nu jā, bet tur jāpadomā ir par citu lietu. Ja? Parasti tas kanālā ir kaut kāda lāsmenīša ziemā. Ja? Bet nu, varbūt ziema, ka nav to lāsmenīšu. Nu, un tā pīlīte nebūs tas dzīvnieks, kurš var iztikt bez dzeršanas, kurš ēdīs tagad sausu bulku un neuzdzers ūdeni. Un sniegu pīle? Jā. Nē. Nu, praktiski nē. Un līdz ar to nu, tas ir ļoti riskanti. Ja? Piebarot putnus tur, kur skaidrs, ka, nu, es domāju, ūdens putnus, jā, tur, kur ir risks aizsalt. Nu, teiksim, ir lieliska putnu piebarošanas vieta un lieliska ziemošanas vieta, kas ir pie dārziņiem, jā, tātad Daugavas attekais Hese, jā. Tur pulcijā šie putni, tur ir tā drošība, ka tur viņiem būs ūdens vienmēr. Jebkurā gadījumā jā, viņi tiks jā. Pie ūdens. Un tur arī tad kādreiz ir vairāk desmit gulbju un dažādas citu ūdens putni, un tur cilvēki nes ne tik no dārziņiem, no Rīgas ir speciāli brauc ar maizes maisu, nu, okei. Okay. Maize jau laikam viņiem nav paredzēts. Nē, nu, tas nu, pa to paredzēts, ne paredzēts, bet izmaina viņu uzvedību, jā. Tam gulbi minotā cilvēki, man bišķi arī tā kā kaut kādam respektam jābūt. Gulbi ir tāds mīlestības simbols, viņi saglabā tiešām to savu partneru visu mūžu? Nē, tas ir ļoti neracionāli. Tas ļoti neracionāli, un daba ir vienmēr ļoti racionāli. Protams, tas gulbis, jau viens no gulbi pāra aiziet bojā, ja? Nu, principā, vasarē nav kur dabūt to otru sievu. Ja, visas sievas jau sadalītas, nu vai visi vīri sadalīti. Ja? Nav tā, ka viņš visu mūžu raudās. Un... Tāpat kā par stāķiem vienmēr ir tā leģenda, nu, ka stāķi nu, tik uzticami līdz mūžu beigām. Nu, stāķiem pilnīgi citādāk ir. Baltais stāķis ir nešpatnis bez gala. A kur ir tie uzticīgie pāri? Daudz jau mēģina būt uzticīgi, vai ne? Nu, tas ir tā. Līdzīgi kā cilvēki. Nu, bet tāpēc jau arī tur to solījumu dod līdz nāvam uzšķirs, jā. Tikai, atceries, tikai līdz tam brīdim. Pēc tam jau? Pēc tam to nosaka izdzīvošanas likums. Nu,
Tātad dzīvā dabā ir līdzīga tā kā cilvēkiem, nekāda tur īpaša atšķirība nav. Ne, nu, principā paralēles var vienmēr atrast, vai ne? Nu, pašiem pāviem, vai ne, medņiem, rubeņiem, ja, kuriem nu, tāda pāra vispār nav. Ja. Tie laiž brīvi? Pilnīgi, nu. Un absolūti tas pāvs arī, viņš nu, groza to asti un, tur, un kā un pieaiciņa to dāmu, vai ne, un čiki briki, un viņam tālāk nav pilnīgi nekādas daļas gar viņu. Ne gar bērniem, ne gar viņu, vai ne? Tu esi, nu, mega populārs. Tu esi tāds brands, teiksim tā. Tu esi tāpat tā kā Čigevara vai Bobs Mārlīs, tavs izteiciens drukā uz tēkrekliem. Nu, tas ir viens izteiciens, par kuru es nemaz tik laimīgs neesmu. Bet paklau, bet nu, tas ir jaudīgi. Tas bija 2009. Gadā, ja nemaldos. Vēl tagad arī, kā es tramvijai braucu, vai ne, tad arī kāds, nu, tie krieviņi, tie krievi bērni, tie tā, nu, jaunieši, ja, tie tā, nu, tā kā klajāk, sadzirdamāk, vai ne, bet latviešu jaunieši tie atkal tādu sagaida, kad tagad jākāp viņiem ārā no tā tramvaja, un tad tā pats izkāps no tā tramvaja ārā, un tā pabāž vēl to galvu iekšā tā tramvaja, un saka, aizver muti! un tā, bet kāpēc man, nu, kāpēc nav nekādas gandarījuma vai sajūsma par šādu popularitāti, tāpēc, ka man vienmēr ir šķitis, ka nu, politiķim tomēr jāatstāja aiz sevis ir kaut kas vairāk, jā. Ne tikai viens sauklis uz krekliņu, jā. Vai tu atceries, par ko tu to teici? Jā, protams, lieliski atceros. Jā. Kas tas bija? Kas tev izsit no līdzsver? Iespējams, ka Banovs varbūt nu, tā izklausījās. Bet, nu, ja es nemaldos, tad runa bija par valsts svētkiem? Bija par karoga izkāršanas, kā obligāti pasākumu valsts svētkos. Un tad tu nenoturējies? Tu esi emocionāls vispār. Jā. Bet tā īsti izsist man no līdzsvera nav vienkārši, vai ne? Jo tu atstāji īsti... tādi ļoti nosvērti cilvēki, ja tu iespēr. Redz, es no 6 gadu vecuma patiesībā esmu skatuvs, jā. Šo šķautni es nezināju. Un es vienmēr esmu sapratis, ka cilvēks tikai ar prātu nevar otram iedot prātu. Tur jābūt klāt emocijām, jā. Un... Ja tu neesi emocionāls pēc būtības, ja, nu tu jau runā tikai ar muti. Ja. Tev acis pat nerunā. Ja. Tukši vārdi? Ne, man bija vienkārši vecumniekos ir ārkārtīgi labs, bija ļoti labs dramatiskais kolektīvs. Gan pieaugušo, gan skolnieku, ja, bija tāda režisora Lidija Trevinska, nu jau aizsaulē. Un praktiski man māte spēlēja diezgan bieži. Es pašās skrodardienās viņa bija lieliska bebene, un tā es sāku tur tā skolnieku kolektīvā un turpināju paralēli ar pieaugušo kolektīvā, tad pie Anšrūtam tālam, pie Ārī Gekina universitātes teātris. Publiski uzstāties to esi pieredzi. Līdz šim brīdim man tā jau vairāk ir zālē skatītāji, jo man ir vieglāk. Jā, es to arī esmu ievērojis, bet vispirms redz ir jātiek līdz tajai pilnajai zālē. Nu, tas gan jā. Bet vistrākākais, nu, to viss, kas skatos bijuši, man vēl padomu laikos, tas arī bija, nu, var teikt, pieņemšanas izrādes, nu, universitātes teātri arī tāpat bija, vai ne, ka tu sēdēji kaut kādu, tu tomēr komisiju vai tādu var ļaut rādīt vai nevar, ja. Un tā, ka tev jāatbliež tā kā uz pilnu klapu, ja, un tur sēž tajā zālē vien pieci. Un gudrīz tā lūriķi. Un tā skatās, vai ne, un tu vai grūti ir. Džilindžers, mēs te ar viņu pirms pāris dienām, tad, kad viņam bija pirmizrāde, sēdējām ārā, ārpus telpām, tas bija Stricka villā, bija tā pirmizrāde, un viņš teica, nu es to pieņemšanu vēl tā izturu, to ģenerālo, bet pēc tam es vairs nekad neskatos. Tad laikam ir tāda tā schēma, ka... Skatīties, man teiksim arī raidījumi, šitā uz raidījumu taisīt. Savus raidījumus skaties? To jau procesā ļoti jūt. Nu, montējot, vai ne, nu, tad es viņu samontēju, protams, tad viņu noskaties, ja, un jau secinājums jau izdara jau montējot, ja, un ir sevišķi secinājums, ir sevišķi, nu, par cik es pats lielākoties arī filmēju, un pats secinājums montējot izdara. Tas būtu jābūt visās televīzijās, tā būtu jābūt, kad jābūt ar operatoram un montāžas, teiksim, tehniķim, ja. Ka jābūt būtu tomēr gandrīz vai vienā personā, vai ne? Jo, nu, montajot, tu redzi šīs operātoru kļūdas, ja? Nu, gan tur nav tā trīs kadru kombinācija, ja? Tur tūs vidējs tāls. Jā. Tev nav, tev jādabūn kopā un jāsaliek ir kaut kas, ne, ko nav iespējams salikt kopā, ja?
Un tad tu lādē to operatoru no Panskāmārā, vai ne? Principā tā man bija braucieni uz, teiksim, uz Indonēziju, uz Jaungarnai arī, vai ne? Tev nav pat operatoru, nekātri nav. Nu, pats esi operators. Statīvs ir, vai ne? Tev pats iekadrējies, pats ierunā, pats kopā, pēc tam atbrauc uz Rīgu un liec kopā visu to lietu. Cik daudz tu esi ceļojis pa pasauli? Maz. Patiesībā maz. Tas, ko tu nosauci Indonēziju, tas ne, nu, jau tur, jā, nu, salīdzinoši tālu. Nu, principā, jā, nu tā bija trīs reizes pa divu mēnešu. Tur bija Sumatra, Java, Jaungvineja. Tagad pēdējais, kas man bija, kur, tad, kad es kļuvu par zoodārzu vadītāju, tad es biju sev, vienkārši sev biju nosolījies. Jā, ka tad es braukšu uz Korfu, jo tā ir Džeralda Darela, nu kā saku, bērnības zeme, jā, un es šausmīgs Darela fans esmu. Un, mana ģimene un citi zvēri. Jā, nu neskaitāmas tur zvārdās manā bagāžā un tam līdzīgi. Un tad bijām aizbraukuši ar sievu un sapratām, ka nelaikā mēs bijām tā vasaras otrā puse, dzīvojām mēs nu, tajā tādā villā, kurā bija filmēta, teiksim, filma par Darelu, ja, Darela bērnību. Seriāls, lai. Jā, nu, tur vairāk viņi bija tie seriāli, un tā bija tā rozā māja, vai ne? Nu, viņi, tā māja oriģinālā bija tā kā beigusies, ja, un atraduši bija precīzi tādu. Līdzīgu. Ļoti līdzīgu, ja, un tur bija filmēs tās sadaļa, un tur mēs arī dzīvojām, ja. Un tad mēs braucām otrreiz, un tad mēs braucām jau kaut kur, ja nemaldos, tas bija aprīlis, un tad trāpīja ļoti labi. Gan tur čūskas paķert, gan ķirzakas, gan bruņupuču strēķiem un kokvardas dziedošas un pat flamingo dabu, jo. Noķēri. Nofilmē. Es domāju, noķēri. Noķēri, es tur dažu čūskas. Tev bail no čūskām nav? Nē, man ir bail. Nu, kā, nu, tur tas normālam cilvēkam, kuram smadzenes vismaz ir, vai ne, nu, ir bail no čūskām, jābūt bail no čūskām, tikai tur ir tā starpība, ka ja tu zini, ko dari, nu, tad tu dari, jā. Ja. Tu saproti, kā apieties nu, ar dzīvniekiem. Tas ir tā, diezgan bieži es arī teicu, nu, paskat, nu, skolām kādreiz mēs braukājam ļoti daudz arī ar pieradinātiem dzīvniekiem, jā, ja, un izvelc to trīsmetrīgo pito un ārā no tā maisa, vai ne, nu, visi aizšķīs pa krūmiem, vai ne, nu, pa kaktiem. Saka, bet klau, nu, bet jūs vēstiet trešā auditorija šodien. Nu, tas nozīmē, ka, nu, tas nozīmē, ka es zinu, ko es daru. Nu, nebaidies, nāc šurp. Pieaugušos nepierunās bērns ļoti ātri. Marks Tvens teica, ka jo ilgāk viņš dzīvo kopā ar cilvēkiem, jo vairāk viņš mīl suņus šķiet. Nu, tāda bija tā frāzes ideja. Tev kā ir ar dzīvo dabu? Tev nav tā, ka tu jo ilgāk ar cilvēkiem esi spiests kontaktēties, jo vairāk tev gribās pie dzīvniekiem? Tā nav, jo redz. Man tie cilvēki vajadzīgi, lai es varētu to, ko es zinu, pastāstīt. Es ļoti labi jūtos tagad savos vecumniekos, nu, divas, trīs dienas, ja. Bet, nu, tur divatā, teiksim, ar mammu, ja 90 gadīgo, nu, man gribās tomēr komunikāciju, un tas ir tikai normāli priekš cilvēkiem. Ja. Protams, atkal, ka tās komunikācijas pa daudz ir, vai ne, nu, dabīgi, ka nogursti no tā, vai ne, un meklē tur tad to dabu un meklēt tos dzīvniekus, ja. Bet to dzīvnieku ar kādreiz var būt pa daudz. Nu. Daudz cilvēks nomoka jautājums par tiem dzīvniekiem, kas ir zooloģiskajā dārzā. Vai tie ir noķerti vai nopirkti no brakoņieriem, vai kā viņi tur nokļūst? Nonāk pat ne maiņas ceļā, ja zooloģiskajā dārzā viens otram dzīvniekus uztic. Nu, varbūt tur, kur ir labāk apstākļi, ja kā nu, tur... Protams, ne, nu, protams, ja mums piedzimst, nu, teiksim, Ziemeļbriedēns, nu, šogad arī, ja. Nu, skaidrs, ka mēs izliekam startautiskajā, nu, zoodārzu dārza datu sistēmā, vai ne, kurā mēs esam kā dalībnieki, mēs patiesībā, tas ir nieks, ieiet datorā, jā, teiksim, internetā, un šajā datu bāzē iekļūt, mēs varam apstīties ļoti īsā brīdī, pirmām kārtām, tur reģistrēti ir visi konkrēti sugas dzīvnieki ar visiem saviem radurakstiem, daudzās paaudzēs, ja, bez tam zināms viss par visu zoodārzu dārzu kolekcijām un būtībā arī jaušams, kur kādi dzīvnieki, kuram ir vajadzīgi un kādi ir lieki, ja. Tātad mums piedzim šis ziemeļbriedēns skaidrs, ka viņš pēc kaut kādu laiku būs lieks mums, vai ne, jo
teiksim, puisi otru neturēs, tu, tas tēvs drīz kļūs niknis pret viņu, ja? Skaidrs, ka jāmeklē, viņam ir jaunas mājas, ja? Dabīgi ieliekam piedāvājumā, ja? Nu, ja pieteiksies kāds zaudārs ar ļoti sliktu reputāciju, dabiski, ka mēs šo dzīvnieku neatdosim, ja? Un daudz vietu ir arī stāsts par to, kad ir kad 70 pāri sugu dzīvnieku Rīgas zaudārzā, pa kurām ir izstrādātas sugu saglabāšanas programmas, ja, tāda starptautiskā. Tur ir koordinācijas, var teikt, koordinācijas birojas, ja, nu, teiksim, tiem pašiem amūras tīģeriem, ja, nu, šobrīd Anglijā bāzējās. Ja. Un, ja mums vajag to tīģeri, ja, tad pirmais mēs griežamies nevis pie kādu konkrētu zaudārzu, bet pie viņiem, kuru viņi mums ieteiktu. Nu, un tad viņi mums saka tā, lūk, tagad sazinieties ar Antverpeni, ja? Tur viņiem pagājušā gada, teiksim, puises ir, ja? Un pilnīgi neradniecīga meitene varētu meklēt Hannoverā. Ja? Kur būtu jāzvana speciālistiem, lai cilvēks saprot, jo ne jau visi cilvēki ir biologi, un viņi redz, viņi grib palīdzēt, tas ir cilvēcīgi, bet kur jāzvana, kur tu iesaki griezties? Nu, pa, attiecībā uz putniem, tas tikpat labi var būt ir ornitoloģijas biedrība. Nu, vispār, lai dzīvniekus, nemedījumos dzīvniekus izņemt no dabas, to patiesībā tas būtu jāsaskaņo ar dabas aizsardzības pārvaldi. Ne? Dabas aizsardzības pārvalde ir labi speciālisti. Mājaslapā pastās numuri, visu piezvani. Tāpat par tiem roņiem arī viņiem bija savi konsultanti, kuri spējīgi atbildēt. Var, protams, arī uz zoologiskā dārza informatīvo tālruņu. Nu, bet katrā gadījumā tas jādara pirms tas dzīvnieks ir aizstieps mājās. Ko darīt, kā iemācīt cilvēkiem mīlēt dabu pareizi un ar sapratni? Droši vien lasīt, skatīties, klausīties, uzklausīt. Nu. Nu, es domāju, ka es par šiem 30 gadiem noteikti esmu daudziem dzīvniekiem ar savu stāstīšanu izglābis dzīvības. Un es nu, pat arī biju uz vienu bērnu nometni tagad Bārbelē, starp citu vienīgā Latvijā. Fantastiska zēnu skola. Nu, tur tad vasarā bērnu nometnes. Ja? Tur es arī jāstāstīju, kā iet dabā, kas mums apkārt pagalmā dzīvo. Un jā, un arī par šo it kā glābšanu, kas nemaz nav glābšana. Nu. Tu teici, ka tu ilgu laiku nevar tomēr bez cilvēkiem izdzīvot. Kas ir tās trīs lietas, ko tu ņemt uz neapdzīvotu salas līdzi? Ar sievu. Nu. Uz neapdzīvotas salas droši vien visu, ko var atrast, ja? Bet tikai sievu nevar atrast. Nu. Cik gadus jūs esat laulībā pavadījuši? O, es nezinu, ka 32 kaut ko. Tas ir ilgs laiks, lai iemācītos jā. Saprast. Jā. Es pārēju arī, pat cik viņi, kad 20, arī drīz būs 30 gadi, kā viņi zoodārzā strādāja. Ne? Tu esi Latvijas zoodārza sēja, es nebaidīšos no tā. Un tas, ka tu šobrīd neesi zoodārza priekšnieks, es domāju, ka tā ir tikai tāda taisnība un tas viss nostāsies savās vietās. Bet kā tas vispār ir iespējams? Tas ir kaut kāds politiskais marasms? Rīgas doma jau nu, krietni brītiņi tagad bija kaut kādā tādā brīvā haosā, vai ne, ka viens otru apkaro un tā jau arī nebija strādāšana patiesībā, jo pa tiem diviem gadiem man nomainījās, ja nemaldoši, četri kapitāla daļu turētāji, tātad priekšnieki. Un te jāsaka, ka pa visu šo te burzmu nu, ar Nilušu, ko bija vienkāršāk strādāt. Viņam bija saturīgs domas par nu, to, ko ļoti, ļoti lakonisks, teiksim, sarunas, ka tu izstāsti problēmu, viņš pasaka jā vai nē. Bet tā šūpošanās pēc viņa aiziešanas viņa uzreiz sākās, un tas bija nu, pilnīgs haoss. Tā kā es nevienam arī neņēmu, kā saka, paļaunu vai ne, nu ko, nu tā dzīve ir, jo domāju, ka visās kapitāla sabiedrībās mainījās tie prieki, nu tik tās valdes mainītas tur uz nebēdu vai ne. Tad mēs varam nomierināt klausītājs un skatītājs, nevajag uztraukties, tu esi zooloģiskā dārzā, tu esi tur iekšā, tu neesi nekur pazudis. Es tur viesojos, man biļeti man neprasa, ja, kādreiz kaut ko pafilmēju un ielieku, teiksim, Facebookā vai arī Zoodārzs Facebook kanālā, ja. Tā kā sirds jau tur ir, bet nu kā tur būs tālāk, to tad redzēsim, bet ir skaidrs, ko es esmu arī pateicis, ka konkurss uz valdi būs, un es uz viņu startēšu, protams, pie nosacījuma, ja teiksim, nolikums, šis konkurss nolikums, nu
paredzēs, teiksim, tās to kvalifikāciju, kas man ir. Jā. Starp citu, cik gads šobrīd ir Rīgas zooloģiskajam dārzam? Tas ir sens? Sens, jā, no 1912. Un kā tas ir, vai zooloģiskais dārzs ir kļūst lielāks? Es domāju, tā teritorija tie ir, vai ne? Teritorijas ziņā teorētiski jā, praktiski nē. Bet tie zooloģiskie dārzi, kas ir reģionālie? Tātad filiāli ir pie Kalvenes, Cīruļi. Tad citu šogad laikam izskatās, ka viņam rekords būs apmeklētības ziņā, jo cilvēki braukā ļoti. Protams, mums ļoti draudzīgs ir Latgales zooloģiskais dārzs Daugavpilī. Nu, Līgatnes dabas takas, kas ir dabas aizsardzības pārvaldes, tātad nu, pakļautībā vai pārziņā. Ja, nu, bet šiem abiem iepriekšminētiem nav nekāda sakara Rīgas. Mēs te daudz un dažādos veidos mēģinam cīnīties par mūsu planētu un saglabāt dabu. Atkritumu šķirošana un globālā sasilšana mūs apdraud. Kas būtu tāds tavuprāt pareizais ceļš, lai mēs aizsargātu planētu, uz kuras mēs dzīvojam? Mēs uzskatām, ka jādzīvo taupīgi ir. Un tas ir tas pats galvenais, vai ne? Ka tev jābūt tam, nu, tev ir vajadzīgs tas, kas tev ir vajadzīgs. Nekas vairāk. Un tāpēc, tas, pēc būtības, teiksim, modas industrija, manuprāt, viss nezvaļākais, kas var būt. Kāpēc? Tāpēc, ka moda nepatiek mainās, ja? Un ja cilvēks grib būt moderns, ja? Viņš nepaspēja novalkāt apģērbu, ja? Tas ir vienkārši ārprāts, ka kādreiz lasīta bija, nemaldošu Šlesers sieva bija redzēta, izejām uz kaut kādu koncertu, ja, kleitā, kurā viņa jau bija redzēta reizi. Nu, tas ir nepiedodami dāmai. Vienkārši, nu, vienkārši tas, kas šādu te pārmetumu, nu, viņam būtu žurnālisti, kā saka, nu, viņu nevajadzētu laist pie tā datora klāt. Bet tur atkal ir tā otra puse, vai ne? Ja mēs visi dzīvosim taupīgi, ja, tad mums nebūs darba. Daudz procesu ļoti ražošu un procesu mehanizēt. Tas nozīmē, ka tas cilvēka darbspēks tur jau kļūst arvien mazāk vajadzīgs. Ja? Tas cilvēks paliek bez darba. Ja? Un līdz ar to, ja tas spiediens, ka tev jāražo pēc iespējas vairāk, ka tev patēriņam jābūt pēc iespējas vairāk. Tev jāpērk, es nezinu, katru dienu tev jāaiziet jaunāk reklāmu. Paklau, runājot par modas industriju un par krekliem, es te sameklēju mājās šādu, kas man liekas piestāv tev, jo tu mīli dabu. Peace and love. Mīlestība un miers un krāsa, man liekas, ir pareizā, lai ietu dabā. Precīzi, es nezinu, kā ar to zeltu lūdzu. Paldies. Tas ir tev. Globālā sasilšana, tā ir realitāte? Man pat negribētos lauzīt galvu, vai ir tā globālā sasilšana nu, tik bīstam planētai vai nav. Vai viņi ir dabisks kaut kāds process, vai tikai nu, cilvēku veicināts. Dabisks process. Nu, protams, ir bijuši dažādi šie siltuma augstuma viļņi, vai ne? Bet to naftu mēs taču kaut kad izpumpēsim līdz galam, vai ne? Cerams. Nu, tos mežus, tas taču mēs izcirtīsim līdz galam, vai ne? Nu, ja mēs nemainīsim to domāšanu, neatkarīgi no tā, ir nav tā sasilšana. Nu, tas, par ko es arī iepriekš runāju, par šo pašu patēriņu, par ko, ja? Nu, cilvēks skaits iet uz augšu, ja? Tūkstneši izplešās. Cilvēki izcērta tos mežus, vai ne, un drīz to mežu tur vairs nebūs. Jā. Mēs iznīcinām to resursu. Neatkarīgi no tā. Globālā sasilšana ir cilvēki izrēt. Mēs varam ietekmēt vai nevaram ietekmēt to, kas tur notiek augšā. Jā. Neatkarīgi no tā. Nu, mums ir jādomā. Nu, un tās atjaunojumā enerģija, vai ne, nu, un tā ir tā mūsu nākotne. Jo galu beigās mēs izpumpēsim to naftu. Un es būtu šausmīgi priecīgs, vai ne, ja mums nebūtu tā nafta jāpērk no tās Krievijas. Nu. Visvairāk, kur tiek visvairāk patērēts ūdens ražošanā, kokvilnā. Lai viņu izaudzētu tajos reģionos, kuros ir ūdens deficīts jau milzīgs. Ja? Un tad viss šī kokvilnas apstrādes process, viss ķīmiskās krāsošanas, viss pārējais, vai ne. Un tad vēl klāt varētu tur būt arī diezgan daudz vēl bērnu darba izmantošana. Ja? Un tad tu tā noliec to vienu, vienā pusītē to vienu kreklu, no tās sintētikas, ja, no tās naftas, un otrā pusē to no tās kokvilnas. Un tur nemaz tik viennozīmīgi. Uz to skatīties nevar. Kā atrast to zelta vidusceļu? Mēs varam teikt, ka nu, teiksim, šis, ar šo kreklu es 2004. Gadā braucu uz Indonēziju. Izskatās tīri neko vēl pagaidām. Zin, kas izskatās tīri neko, kas viņu var uzvilkt. Kas vēl viņu var uzvilkt. Redz, laukos vienmēr ir tā, ka tās bikses, kas tev uz saimu vairs nedara, tu viņus var izmantot
lai brauktu no, no uz vecumnieku veikalu, ja. Un tā, kad viņas tā kā vairs uz veikalu te nevar braukt, tad ar viņām ej, es nezinu, mežu cirst un kūti mēst, vai ne? Un tad, kad vairs nevar kūti mēst, nu, tad māte viņu sagriež lupatās un mazgā grīdu, vai ne? Cikls ir noslēdzies. Jā. Nu, un beigās, protams, ja tā ir, teiksim, džins, nu, kas ir koku vilni, beigās viņa ir iemet krāsnī, vai ne? Nu, nokurīni. Un tas ir tas, arī par šo pašu pārtikas, nu, es pats mājās cīnos ar savu māmuļu, vai ne, kur pieredus bija vairāk mutes barot. Nu, vienmēr tas kādreizējais kara laika, pēckara laika nabadzības, vai ne, tas sindroms, kas mums vecajām māmuļām vēl tētiem ir palicis, vai ne, no dieva dēļ, lai nebūtu tā, kad viss no galda ir apēsts. Ja, ja tev nepaliek pusgrābs kotlišu pāri, vai ne, tas svētki nav notikuši, vai ne. Un tas ir tas kādreiz, kad tev, nu, kad tev bija tas pēcbada brīdis, vai ne, kad tas lielāka laime nevarēja būt kā paēst, vai ne. Un tagad arī aizbraukšu tagad mājās, un pirmais, kā mašīna būs pagalmā, ja, jau būs tip ar savu štoku ārā. Vai vakariņas ēdīsi? Ne? Un vēl par globālo sasilšanu runājam, tad tā ir milzīga šķēra tiem pasākumiem, nu, uz kuriem varbūt arī cilvēks tiek vedināti. Ja. Paēdusi Eiropa un kaut vai tāpat Indonēzija, kuras diezgan labi cilvēki, teiksim, dzīvu paradumus iepazīnu. Ja. Nu, mēs runājam par es nezinu, samazināt kaut ko, vai, ne, nu, vai tad nevar samazināt. Tas mums izmaksā, teiksim, nu, varbūt kaut kādas 3% no mūsu algas, ja, tie 3% no mūsu algas ir, nu, kaut kādi 10, teiksim, tur eiro, ja. Tad viņi tur par tiem 10 eiro, vai ne, gandrīz vai mēnesi spiest izdzīvot. Viņi tur nekā nevar samazināt. Kā ir ar to atkritumu šķirošanu? Tas reāli kaut ko palīdz vai labāk mums vajadzētu vienkārši tos atkritumus mazāk, lai viņi būtu, nu, mazāk to plastmasu lietot? Protams, ka vismazāk problēmas rada tas atkritums, kurš nav radīts, vai ne. Un tā ir tāda kārtības lieta, kā es minēju par tām biksēm, līdz galam pārstrādātajām tā atkal jau, vai ne? Nu, man piemēram, pet pudeles ir deficīts mājās, jā. Tāpēc, ka es to saldinātās tās dzīves nedzeru, vai ne? Nu, ka kādreiz puika kaut ko atnesa tur mājās, tad es uzreiz to tukšo pudeli uzreiz stiepju savu noliktavu, jo es zinu, ka man būs bērus sūls jāved čomiem, vai ne, ka man būtu, tad nāks šogad arī starp citu labā bolorāža, tad es spiežu kaut, man tas liels aparāts, kad 100 litru apmēram stundā var izspiest. Tad es atkal apgādāšu savējošu čomus ar abolu sulu, vai ne, nu man tās pet pudeles aiziet tā, ka man neviena nav misinē jāmet, vai ne. Nu tāpat, nu, būtībā laukos ļoti daudz kas nerodās vienkārši, jā. Nu vienkārši saprātīgi mums vajadzētu dzīvot tālāk. Jo vairāk cilvēku šķiros tos atkritumus, ja, jo viņiem šķitīs patiesībā, ka no viņiem vairāk plēš par to atkritumu izvešanu. Ja. Jo tas, tie atkritumi, kur būs palikuši, nu, kā lai saka, nu, nekur nepieliekam, nekurā tajā, ne, nu, kas ir vienkārši atdzīves atkritumi. Nu, papīrs nošķirtos, stikls nošķirtos, tas, nu, tas viss ir aiznesis, teiksim, atsevišķu konteineru, un tagad tev par to mazo kulīti prasīs daudz maksāt. Tāpēc, ka tā mašīna, to maršrutu, atkritumu izvešanas mašīna, viņa to maršrutu nekādā veidā nesīsi. Viņa tāpat tur jāizbrauc tie kilometri. Ne? Un tur radīsies noteikti tas šķitums, ja, ka tu patiesībā, ka no tevis plēš vairāk. Cirks. Kādreiz cirku bija sunīši un lāči brauc ar motociklu, un kas tik vēl nebija pa brīdumiem. Sunīši joprojām brauc. Sunīši joprojām ir cirku. Tava attieksme pret to. Man, protams, tās ir tādas siltas bērnības atmiņas. Skaidrs, kā mazs bērns, es nedomāju par to, ka tos dzīvnieks moka un viņi dzīvo nebrīvē un vēl un vēl un vēl un vēl. Runa ir par to jēgu. Nu, teiksim, zoodārzam, ja būtu tā jēga tikai, nu, kā vietai, kur atnākt dzīvnieciņus paskatīties, ja? Viņiem pamērķīt pasmieties, ja? Es teiktu, ka zoodārzam galīgi nav vajadzīgi. Bet tam zoodārzam ir ļoti daudz cits uzslāņojumi. Ja? Tātad ir šis vidus izglītības darbs. Ja? Nu, arī pati šie dzīvnieku
demonstrācijas, kas bija zaudārs, un tam saucamais roņu šovs un tam līdzīgi. Viņš jau praktiski ir, lai savāk to publiku un izstāstītu par roņa dzīvi dabā un par to, kas tas ronis tāds ir. Tas nav vienkārši šovs, vai ne? Zaudārzā, nu, baidzētu vēl vairāk, un pamazām jau arī nāk, vai ne, teiksim, šie te dažādi stendi, vai ne, ar kuriem tur bērns var paspēlēties, saprast, vai ne, kāds kuram putnam knābis, kāpēc tas knābis tāds ir, kā daudz ko uzināt šiem dzīvniekiem pat bez kaut kāda lektora tur līdzdalības. Cilvēks ieiet zoodārzā un grib negrib, viņš iznāks no zoodārza ārā gudrāks. Bērns ieejot cirkā, iznāks ārā stūbā. Es atvainojos, dumjāks. Jo ja viņš pirms ieiešanas cirkā vēl tā kā šaubījās, vai tas lācis staigā uz divām vai četrām kājām, nu, jau visādi, redzi, nu, zoodārzā tur uz četrām, ja, multifilmās uz divām, ja, bet kā tad īsti ir, un viņš tie ir tur, un tagad redz, ka tas lācis ne tikai staigā uz divām kājām, viņš arī uz velosipēdu brauc. Ar motociklu? Un bikses vēl valkā. Dzīvnieku tomēr turēt tā nebrīvē, ja, un cirkā, protams, tās brīvības ir vēl mazāk, vai ne, kā zoodārzā visi te pārbraucieni, un te bija tas šokējošais gadījums, kur pat kaut kādi patsmi tīģeri bija vienkārši uz robežas palikuši un šausmīgā stāvoklī, nu, viena Krievijas trupa bija iestrēgusi uz robežas kaut kur Eiropā. Un tas ir tas stāsts. Es arī vienmēr pa zoodārzu, ejot arī vienmēr skatos to liederību, nu, vai mums to sugu, vai kāpēc mums viņi ir. Nu, kā mēs viņu varam izmantot, ja? Vai tā ir apdraudētā suga, kur ir jāvairo, vai jātur, teiksim, nu, šī ģenētiskā bāze kaut kādai vairošanai nākotnē, vai šis dzīvnieks, teiksim, noderīgs izglītības procesā, ja? Nu, rādīt kaut kādas likumsakarības dabā. Ja? Tātad katram tam dzīvniekam pēc būtības vajadzētu lielā mērā būt tādu skaidru redzējumu, kāpēc viņš tur ir. Kāpēc cirkā ir mērķīts, es nezinu. Tāpēc, lai cilvēki viņu pasmietos. Un tas ir, tas zoodārzas filozofija ir pilnīgi pretēji. Ja? Zoodārzā tas ir liels apvainojums zoodārzam, ja ienāk cilvēks un smējās par dzīvnieku. Jo tajā brīdī, kad viņš smējās par dzīvnieku, viņš parāda savu pārākumu par dzīvnieku. Tāds viedoklis, ka vienīgais, kas ir lieks uz šīs pasaules, uz šīs planētas un bez kā varētu iztikt, ir cilvēks. Viss pārējais tur dabā ir sabalansēts. Jo, kur nav pilnīgi taisnība. Pilnīgi nav taisnība. Tajā brīdī, ja mēs izņemtu no Latvijas visus cilvēkus, es domāju, ka pēc 10 gadiem ļoti nomainītos dzīvnieku sastāvs šeit. Jo? Nu, mēs ar savu darbību esam radījuši ļoti piemērotu vidi ļoti daudziem dzīvniekiem. Mednieki iederās šai dabas ciklā, par kur tu stāsti? Jā, protams. Daudziem šķiet, ka mednieki, kāpēc viņi ir ļaundari, viņi šauj dzīvniekus. Katrs jau mēs esam ļaundars un šaujam dzīvniekus. Es arī, nu, šogad gan nav tā nelaime, bet, nu, teiksim, man apkārt ir diezgan mitrs mešs, vai ne, un es parasti pie manis tur ir tā, ka vakarā izeja ārā un tik šauj, un tik šauj, un tik šauj, un tik šauj, vai ne. Tur tad ir jāsaprot, ko mēs gribam redzēt Latvijas dabā, vai ne. Jo tas pats staltbriedis īsti bez cilvēka tagad bez piebarošanas, ja? Nu, viņam būtu grūti skarbjās ziemās, ja? Tāpat meža cūka bez piebarošanas, viņam būtu grūti tās skarbjās ziemās. Tad tas rezumē varētu būt tāds, ka cilvēkiem būtu svarīgi saprast to, ka mednieki ir ne tikai tie, kas šauj dzīvnieks, bet kas arī rūpējās par dabu. Protams. Nu, tomēr pašiem medniekiem arī ir nu, kaut kā jākopi savu filozofiju. Un varbūt, ja kura dzīvnieka, teiksim, nāve ir lielākajai daļai, teiksim, iedzīvotāji ir nepatīkami, ja? Un, ja, teiksim, mednieki, nu, kā kādreiz leģendārs stāsts bija par vienu no, nu, turīgiem kungiem, vai ne, un tieši zoodārziskajā dārzā bija ievestas pirmās divas žirāfes. Un pēc kaut kādas nedēļas, vakara ziņās, nu, tiem glanču žurnāliem, vai ne, vesels atvērums, vai ne, kur cienījamais kungs ir bijis Āfrikā tagad safārī medībās, vai ne, un nomedījis žirafi, ja, un kā saka, kopā vēl ar citiem kolēģiem pie tās beigtās žirafis tur. Pozē. Šitos te, ja, nu, un tad kāds brīnās, ka tos medniekus nevar ciest cilvēki, nu, ar vienu šādu te bildi.
tiek sabojāts nu, viss? Tur ir viss. Nu, un, protams, mednieki ir ļoti dažādi. Ja ne? Ir, kas ir mednieki, un ir, kas ir mednieki ar mazo burtu. Covid nāks atpakaļ vai nenāks? Vai ir, mēs viņu esam aizdinuši prom pa visam? Vai varbūt vispār nekas tāds neeksistē? Nu, ir lietas, pa kurām gan man droši vien būtu diezgan nepareizi kaut ko runāt. Nu. Pēc visu spriežot, viņam būtu jāpaliek kaut kur fonā, vai ne? Jo es nedomāju, ka labi būs vakcīna, bet es esmu pilnīgi pārliecināts, ka liela daļa cilvēku atteiksies vakcinēties. Nu, to jau, ja pat bērniem atsakās, teiksim, veist bērnus tur pret bakām un pret ko tur vakcinēt, vai ne, tad es pieļauju, ka ļoti daudz vienkārši nobaidīsies no tās vakcīnas. Nu, līdz ar to šī slimība droši vien, ka fonā būs. Nu, te viņi būs vairāk, te viņi būs mazāk. Nu, kā tas cilvēks pats, vai tas antivielas, nu, kas visvairāk baida, vai tas antivielas būs stabils vai nebūs stabils, ja varbūt, ka jāvakcinējās būs reiz trīs mēnešos, jā. Nu, es to nezinu. Ne? Nu, to droši vien, ka neviens vēl nezinu, jo neviens jau vēl nav vakcinēts īsti. Jo vīrusi taču un epidēmijas ir nepārtraukti pasaulē. Jā, nu... Ar ko pārtraukti? Nepārtraukti cilvēki arī mirst, bet viss nezināmais tur kādam pārmest to, kad ir šīs bailes. Ja? Nu, es tādu gripu, mēs esam sen slimojuši, mēs zinām apmēram, kas tas ir un cik tas plaši būs. Un, ka pienāks pavasars un viņi beigsies, vai ne? Nu, par šo slimību mēs zinām, pagaidām vēl stipri maz, vai ne? Nu, līdz ar to arī šīs bažas un bailes ir. Nu, un tas tikai pamatoti, ka tas tā ir. Vai tā vakcīna kaut ko dos, jo ir COVID-19, varbūt COVID-20 un 22? Droši vien, bet tas ir atkal labs likums, ja, pret kuru nezvai mēs līdz galam spēsim izcīnīties. Ja, manuprāt, daba vēl mums tālu līdz tam, lai mēs pieveiktu, jo tā cilvēka populācija dzīvo pārāk blīvi. Pārapdzīvotī. Jo tas, nu, teiksim, nu, ja mēs tā dabu par tādu tētiņu nosaukt, nu tas tētiņš, tas ir, jo, kur jūs tā tik tuvu viens otram lieniet, vai ne? Jūs taču sakausieties, ja ne? Nu, ņem arī un kaujās, ne? Tas viens veids arī ir šāds, vai ne, kur, jo tas jau ir arī dzīvnieku vidū tas pats, nu, paskat mežcūku, cūkmērs, ja ne, dabā, nu, to mežcūku stipri pa daudz. Tāpēc arī izplatās viss. Tāpēc arī tā baigi izplatās, jā. Un paņem vēl nesaprātīgie mednieki, izgāžu meža vidū tagad divas auto krausta graudiem, lai visas apkaimes meža cūkas tagad vispār nenokāp no tās čupas nost. Nu, un tad pietiek vienai tur atvilkties slimai, kad viss tas bars ir pa galam, vai ne? Nu, tas ir, nu, tā dabuši tā cīnās pret mums. Ko tu teiks Dievam, ka tu viņu satiks? Drīzāk jautājums, ko viņš man teiks. Ingemār? Kā tu esi dzīvojis? Bet viņš jau to zina, kā es esmu dzīvojis. Tad atliek vien. Tā kā es viņam neteikšu neko. Es gaidīšu, ko viņš man teiks. Vai viņš man uzsatīs par plecu? Vai teiks. Liels paldies, ka tu atnāci. Paldies par sarunu. Tu patīkam esi... papļāpāt. Atkal iešu atkal trim dienām mežā. Nu, kolosāli. Pasveicini visus meža iedzīvotājus, un mēs tev gaidam atpakaļ zooloģiskā dārza vadītāja amatā. Tu tur iederies. Paldies tev. Paldies. Tāds lūk ir viņš, Ingemārs Līdaka, mūsu sirdīs, mūžīgi mūžos, zooloģiskā dārza direktors. Seko arī turpmāk kanālam Rulē ar Horenu un tiekamies septembrī.